Gerta Vilders Brīvības partija ir ieguvusi 37 deputātu mandātus no 150, atstājot tālu aiz sevis citas partijas. Vai pārējām partijām izdosies izveidot koalīciju un valdību bez Vildersa galēji labējiem, pagaidām nav skaidrs. Taču viņš pats šodien teica, ka grib būt premjers. Visiem holandiešiem, kur uzskat, ka lietām ir jāmainās, tiem, kuri uzskat, ka holandieši atkal jāliek pirmajā vietā. Vildersa balinātie mati un nepārtrauktā apsardze, kas viņu pavada jau daudzus gadus, ir kļuvuši par viņa pazīšanās zīmi. Tāpat kā asā pret islāmu un it īpaši pret marokāņiem vērstā retorika, kas viņu savulaik novadusi arī tiesas zālē. Vilders vēlas referendumu par Nīderlandes izstāšanos no Eiropas Savienības, lai gan apzinās, ka šādam solim Nīderlandē šobrīd nav daudz atbalstītāju. Viņš grib arī apturēt ieroču sūtīšanu uz Ukrainu, bet viņa galvenā tēma jau daudzus gadus ir vēršanās pret islāmu un imigrantu plūsmas uz Nīderlandi pilnīga apturēšana. Pēdējā laikā gan viņš ir mīkstinājis savu nostāju vairākos jautājumos, kas tagad varētu pavērt viņa partijai durvis uz valdību. Jau pirms vēlēšanām viņš paziņoja, ka viņa partijas manifests, kas paredz aizliegt Korānu, islāma skolas un mošejas, ir uzlikts, tā teikt, uz ledus. Protams, tā ir partija, kas nekad īsti nav valdījusi, tāpēc nezini, ko tā darīs. Tas viedokļi principiāli atšķiras no tā, pie kā esam pieraduši, bet es domāju, ka bažas ir pārāk spēcīgs vārds. Tā ir ļoti skaidra zīme, ka Nīderlande vēlas kaut ko citu. Es domāju, ka daudzi cilvēki ir ļoti koncentrējušies uz vienu konkrētu problēmu, kas ir imigrācija. Un šai partijai tā ir bijusi tēma jau daudzus gadus. Tāpēc es domāju, ka cilvēki balsoja tieši par imigrāciju. Un visi citi aspekti, kas saistīti ar izstāšanos no Eiropas Savienības, tik vienkārši aizmirst. Vilders Brīvības partijas uzvaru jau apsveicis Ungārijas nacionālistiskais premjerministrs Viktors Orbāns, sakot, ka pārmaiņu vēji ir klāt. Tāpat arī Francijas Marina Le Pena un citi. Savukārt citās Eiropas galvaspilsētās, ieskaitot Briseli, ir klusas bažas. Ja Vilders iegūs vietu Eiropadomē, viņš varētu apdraudēt Eiropas Savienības atbalstu Ukrainai un izgāst centienus reformēt Eiropas Savienību, kas nepieciešams, lai veiktu paplašināšanos. Galēji labējo uzvara Nīderlandē liek arī piesardzīgi lūkoties uz jūnijā gaidāmajām Eiroparlamenta vēlēšanām. Eksperti teica, ka Vildersa labie rezultāti ir Nīderlandes centriskās partijas kļūda, kas pirms vēlēšanām leģitimizējusi Vildersu, padarot imigrāciju par galveno kampaņas jautājumu un pavarot durvis koalīcijai ar viņu. Ilze Navu, Latvijas televīzija.